Re! Viss ēters ir te! Kad Latvijas slimnīcās ārstājās 1563 COVID-19 pacienti un 14 dienu kumulatīvā saslimstības rādītājs pēdējās dienās turpina nedaudz samazināties. Kā zināms, līdz 15. novembrim valstī spēkā ir stingri ierobežojumi, lai situāciju stabilizētu. Kas pat labam valdībai un politiķiem un kas sabiedrībai darāms, lai pārvarētu COVID-19 krīzi? Par to šorīt sarunā ar valsts prezidentu Egilu Levitu. Labrīt! Labrīt! Labrīt visiem! Latvija ar saslimstības un mirstības rādītājiem no COVID-19 ieņem vadošās pozīcijas. Pasaulē situācija ir ārkārtīgi smaga. Slimnīcās to mēs redzam dienu no dienas. Cik satraucoši jūs lūkojaties uz pašreizējo situāciju un arī uz politiķu pieņemtajiem lēmumiem, lai risinātu krīzi un situāciju slimnīcās un lai arī mazinātu šīs slimības izplatību mūsu valstī? Šī ir traģiska situācija un daļai tas ir saistīts ar to, ka valdības politika gan gāja pareizā virzienā, taču nepietiekoši konsekventi. Pirms dažām nedēļām valdība pieņēma lēmumu par mājasēdi, stingro mājasēdi, un vienlaikus solīja, ka 15. novembrī, tas ir nākamajā pirmdienā, stingrā mājasēde tiks atcelta. Es domāju, tas ir ticamības jautājums, uzticamības jautājums, ka valdība savus solījumus tur. Un tādēļ es uzskatu, ka stingrā mājasēde 15. novembrī, tā kā tas ir solīts, arī ir jāceļ, taču ar vairākiem noteikumiem. Tas, protams, nozīmēs arī to, ka skolas atsāks savu darbu klātienē, bet, protams, ievērojot visādus epidemioloģiskus noteikumus. Tātad es domāju, ka mājasēdi ir jāceļ, bet ar vairākiem noteikumiem. Tas nozīmē to, ka zaļais režīms un zaļais režīms ar zināmiem noteikumiem ir būs pieejams vakcinētām personām. Savukārt nevakcinētiem būs turpmāk arī stingri ierobežojumi. Tas dos iespēju nevakcinētajiem arī pārdomāt savu rīcību un vakcinēties, izvairīties no šī pirmais. Tātad vakcinētām personām zaļais režīms, nevakcinētajiem turpinās ierobežojumi. Otrais vienlaicīgi ir jāturpina iesāktā politika nodrošināt augstu vakcinācijas aptveri. Ir sevišķi riska grupām, tas ir senioriem. Tur ir visi iespējamie līdzekļi jāņem talkā, ir sevišķi arī tiem jāpievada arī kaut vai mājās vakcīna. Tiem, kuri nevar aizbraukt sevišķi uz laukiem, tas viss ir jādara, lai seniorus vakcinētu. Tātad vakcinācijas aptveres pasākumi ir jāturpina ļoti intensīvi. Šeit arī ļoti svarīgi ir iesaistīt pašvaldības. Tas ir noteikts arī iepriekšējā valdības lēmumā, ka pašvaldības arī tiek iesaistītas šajā procesā, kuras pazīst savus cilvēkus, var labāk noorganizēt šo vakcināciju. Tā kā es teiktu, vakcinācijas aptveres politika ir jāturpina pie tam ļoti intensīvi. Trešais noteikums ir tas, ka ne visā valstī saslimstība ir vienādā līmenī. Ir rajoni, ir novadi, pilsētas, pagasti, kur saslimstība ir daudz augstāka nekā citur. Un tādēļ, tur, kur šī saslimstība, arī noteikt papildus ierobežojumus, ir sevišķi pulcēšanās ierobežojumus, lai cilvēki mazāk kontaktētos viens ar otru, un līdz ar to arī mazāk būtu šīs infekcijas pārnese. Un visbeidzot, ceturtais noteikums ir tas, mēs visi sagaidām kaut kāda veida perspektīvu. Un valdībai ir jānosaka skaidri kritēriji, ka gadījumā, ja būs atkal jauns uzliesmojums, kas tiks darīts un arī pie kāda uzliesmojuma līmeņa
šie papildus pasākumi, iespējams, pat mājasēdi, varētu tikt atkal ieviesti. Tā kā, lai mēs vienkārši zinātu, kas pie zināmiem šīs pandēmijas attīstības stadijām, kas arī tiks darīts. Mums ir jābūt samērā, teiksim, perspektīvai, zināmai drošībai, kas notiks. Nevis tā, kā valdība, teiksim, beidzamā mirklī vienmēr kaut ko lemj, bet mēs tā vēl īsti nezinām, ko. Tā kā man jāsaka, tātad mājasēde ir jāatceļ, bet ar šiem stingrajiem noteikumiem. It sevišķi, kā es saka, zaļais režīms vakcinētajiem un turpinās stingri ierobežojumi nevakcinētajiem. Gribēju teikt to, ka reiz beidzās šī pandēmijas krīze, bet tā beigsies pateicoties tikai diviem faktoriem. Un pirmais faktors ir tas, ka tā beigsies pateicoties saprātīgiem un atbildīgiem cilvēkiem, kuri vakcinējas. Un tie ir vairākums, bet ar to nepietiek, ir jābūt lielam vairākumam. Un otrais faktors ir pateicoties mediķiem, kuri pašaizlīdzīgi pilda savus pienākumus. Un jo ātrāk mēs aptversim plašu iedzīvotāju loku, visplašāko iedzīvotāju loku, kas būs vakcinējušies, jo ātrāk mēs varēsim atgriezties normalitātē. Un tādēļ es lūdzu un aicinu visus tos, kuri līdz šim nav vēl vakcinējušies, to darīt. Ir visas iespējas to darīt. Tagad arī vakcinācijas autobusi ir visur, un ir šīs iespējas valdībai un pašvaldībām. Tas ir ļoti būtiski. Arī ir jāturpina un vēl jāizvērš tālāk, lai katrs var to darīt, kurš pieņem lēmumu, tātad vakcinēties. Un es lūdzu arī cilvēkus, kuri jau ir vakcinējušies, uzrunājiet savus paziņas, savus draugus, savus radiniekus, lai tie to dara. Lai tie to dara mūsu visu labā. Jā, prezidenta kungs, mēs dažādas aicinājumus, protams, gana daudz esam dzirdējuši. Un tieši tāpat no jūsu pieminātajiem mediķiem arī jau laicīgi dzirdējām par to, ka rudenī šāda krīze būs. Gana daudz kritikas valdības, arī veselības ministra, protams, virzienā tika raidīta. Mēs zinām, ka tika pieprasīta pat Pauļu kunga demisija. Jūs pats esat izteicies, ka vainīgo meklēšana ir drošs veids, kā šo krīzi padziļināt. Tajā pašā laikā ir arī teiciens par to, ka no kļūdām mācās. Vai jūsuprāt, valdība ir gana mācījusies no kļūdām, jo, teiksim, viens bija tad, kad tas Covid nāca un bija pirmais vilnis, mēs bijām absolūti bez pieredzes, neviens nezināja, ko sagaidīt. Šajā rudenī situācija jau tiešām ir bijusi nu, citāda. Ir bijis gan dažādas norādes par piesardzību un par to, ka lēmumi tiek pieņemti novēloti. Kā jūs teiktu, jā, par šo te valdības rīcību, vai tā uzlabojas, vai mēs redzam, ka viņi no savām kļūdām mācās, un vai šī valdība spēja risināt esošo krīzi valstī? Jā, ja mēs salīdzinām Latviju ar citām Eiropas valstīm, tad man jāsaka, ka Latvija nav ne labāka, ne sliktāka. Es pirms dažām dienām tikos ar Igaunijas prezidentu, un Igaunijā situācija ir tāda pati attiecībā uz saslimstību, attiecībā uz valdības politiku. Man gan jāsaka, ka Igaunijas prezidents uzskata, ka tur tā sabiedrības diskusija ir mierīgāka, varbūt nav tik histēriska, bet katrā ziņā neviena valdība nav bijusi perfekta, un arī mūsu valdība nav bijusi perfekta. Ir izmēģināti dažādi veidi ir šo pandēmiju, gan pastiprinot ierobežojumus. Man jāsaka, ka nav tagad viens pareizais veids un visi pārējie būtu nepareizie, bet katrā ziņā konsekvenci nepieciešama. Un tāpēc es sagaidu patiešām, ka šonedēļ, ka valdības sēdē tiktu izpildīts tas solījums, kas tika dots oktobra vidū, kad valdība pieņēma šo lēmumu, tātad līdz 15. novembrim mājasēde. Mēs redzam arī, ka tā darbojas, ka līkne vairs nepieaug, tā
ir stabila, varbūt pat drusciņi krītās. Un ar šiem papildus pasākumiem, kurus es minēju, tātad turpinās nevakcinētajiem šie ierobežojumi, arī ierobežojumi vakcinētajiem, bet tiem ir daudz mazāki ierobežojumi. Un ar pārējiem pasākumiem es domāju, ka tas būtu pareizais solis, lai pirmkārt cīnītos ar šo pandēmiju, bet otrkārt arī, lai sabiedrības uzticība netiktu vēl papildus grauta. Jo sabiedrības uzticība valdībai lielā mērā ir zema tādēļ, ka nav saredzama vai nav pietiekoši saredzama, pietiekoši skaidra līnija. Un es domāju, ka tagad ir skaidrs, ka ir valdībai uzticamību, un līdz ar to arī sagaidu patiešām, un ka valdība šos lēmumus īstenos, to, ko es tagad nosaucu, tātad ir mājasēde beidzas, zaļais režīms vakcinētajiem, turpinās ierobežojumi nevakcinētajiem. Jā, man jāsaka vēl viena problēma, es gribētu minēt, tā ir tā, ka Latgalē šī pandēmija izplatās daudz straujāk, jo tas ir loģiski, tur vakcinēto procents, it sevišķi vecāku ļaužu vidū, ir daudz mazāks nekā vidēji valstī. Taču tā nav tikai Latgales problēma, tā ir visas Latvijas problēma. Un tas nozīmē, ka mums arī citur Latvijā pašvaldībās ir jādod palīdzība Latgales pašvaldībām. Tā ir nacionālā solidaritāte. Tātad ir jādalās gan ar savu pieredzi, gan arī saviem spēkiem ar Latgales pašvaldībām cīņā ar šo pandēmiju. Es, piemēram, domāju, kad arī būtu tagad pēc mājasēdes atcelšanas. Es patiešām pieņemu, ka valdība šo lēmumu tagad pieņems, ka pēc mājasēdes atcelšanas notiks valdības izbraukuma sēde Latgalē, iespējams, kopā ar Latgales valdību, lai iepazītos specifiski ar Latgales problēmām un pieņemtu īpašus lēmumus attiecībā uz Latgali. Tas ir pat labāk mūsu sāpju bērns Latgale, un es domāju, ka visiem Latvijā ir jāpalīdz Latgalei šajā jomā. Jā, protams, ja vien cilvēki tur būtu gatavi uzklausīt šos te aicinājumus, un ja valdības iepazīšanās ar situāciju klātienē nevar palīdzēt, tad noteikti tas jāizmanto visi iespējami instrumenti. Bet vēl viena problēma noteikti, par ko īsi gribam jums pajautāt, briest šobrīd izglītības nozarē, zinām, karotbiedrība arī ir valsts augstākajām amatpersonām jau nosūtījusi vēstuli, brīdinot par draudošo krīzi. Vai jūs saredzat to, ka šobrīd tiešām paralēli veselības nozares krīzei tiešām varētu rasties krīze arī izglītībā, ņemot vērā, cik ļoti visa šī pandēmija ir ietekmējusi pedagogu slodzes, pedagogu darbu, skaidrs, ka arī skolēnus un bērnu vecākus, bet pedagogu signāls galvenokārt par to, ka tā turpināt pedagogu strādāt vairs nevar. Jā, tādēļ arī pie šiem lēmumiem, kas ir jāpieņem uz 15. novembri, pieder arī tas, un tas arī ir valdības solījums, ka skolas atsāks savu darbu klātienē. Tas ir ļoti nepieciešams, tāpēc, ka ilgāk bērniem šāda veida mācību procesu piedāvāt, tas vairs nav iespējams bērnu dēļ, nedz arī vecāku dēļ. Es domāju, ka ar attiecīgiem epidemioloģiskiem pasākumiem skolās ir iespējams noturēt vienu zināmu līmeni, saslimstības līmeni skolās, ka tas neaiziet pārāk augsts, bet es domāju, ka tas apsverot no vienas puses šo nepieciešamību atjaunot mācības klātienē un no otras puses šos iespējamos riskus,
valdība jau to ir teikusi, ka ir jāatsākas mācībām klātienē ar visādiem pasākumiem, lai nodrošinātu pēc iespējas zemu saslimstību. Tas ir absolūti nepieciešams, bet princips, pamatprincips ir tāds, bērniem ir jāmācās klātienē.